Re, viss ēters ir te! Durbes iedzīvotāji pauž bažas, ka apdraudētu brīvprātīgo ugunsdzēsēju komandas pastāvēšana. Pēc jaunā algu modeļa ieviešanas no 4 darbiniekiem strādāt piekrituši tikai 2. Vietvaras vadība gan runas par depo likvidāciju sauc par dezinformāciju. Par plānotu atalgojumu samazinājumu savas bažas TV Kurzemē pauda kāda Durbes brīvprātīgā glābēja sieva. Viņas vīrs nebija ar to mierā un tāpēc darbu vairs neturpināšot. Šis jaunais modelis paredz 250 eiro mēnesī par depo un glābēja automašīnu uzturēšanu, kā arī 54 eiro atlīdzību par katru izsaukumu uz ugunsgrēku dzēšanu. Kopumā visā novadā tam atvēlē 200 tūkstoši eiro. Līdz tam Durbē katrs brīvprātīgais ugunsdzēsējs saņem 550 eiro mēnesī un devās uz 10 ugunsgrēkiem. Tātad vidēji viens brīvprātīgais glābējs iepriekš saņem 550 eiro, bet tagad ugunsdzēsējs iegūst 790 eiro pie tāda paša izsaukuma skaita. Tā apmērā bija tas, ka teorētiski viņiem samazinājās, bet mainījās jau pavisam cita forma. Tas jau nav tā, ka viņiem samazinās darba samaksu, vai viņi tiktu atlaist. Un viņiem arī tika piedāvāt. Es arī saku, no 18, tā teikt, šoferiem iepriekšējiem, 16 visiem tas bija saprotams un pieņemams, un diviem varbūt man nebija pieņemams, to trāks tā taisa. Tas ir cilvēcīgi gribēt vairāk, bet es uzskatu šai situācijā vienkārši cilvēkam, ja tas ir sirds lieta, ja pieņemsim, tu gribi palīdzēt kādam, ne tikai dežurēt, tas nozīmē to, ka tu nestīsies, ot, cik es saņemšu un cik es pēc tam man būs un kas man būs par to, ja? Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvji norāda, ka brīvprātīgo glābēju kustība ir jātīst, jo bieži vien viņi ir tie, kas uz ugunsgrēku ierodas pirmie. 2017. Gadā, kad tikko mēs uzsākām iekļaut brīvprātīgo ugunsdzēsību organizācijas mūsu izbraukumu sarakstos, tad šajā gadā veicām piesaistīšanu 333 reizes, un katru gadu šis te skaitlis tā kā kāpa, un pagājušajā gadā jau mēs sasniedzām gandrīz divtik lielāku šo te skaitu. Iekšlietu ministrijas sadarbībā ar Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas strādā pie brīvprātīgo ugunsdzēsēju organizāciju turpmākas attīstības, likumā nostiprinot viņu pienākumus, tiesības un atbildību. Tam ir izveidota arī īpaša darba grupa. Ir sagatavots minētā likumprojekta pirmais melnraksts. Plānots, ka darbs pie redakcijas tiks noslēgts 2022. Gada jūlija mēnesī, pēc kā sekos darbs pie likumprojekta anotācijas. Profesijas standarts tiek precizēts, par pamatu ņemot 2008. Gadā apstiprināto profesijas standartu ugunsdzēsējs, un plānots, ka tas tiks pabeigts 2022. Gada martā. Tomēr joprojām ir atklāts jautājums, kurš varētu finansiāli atbalstīt brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrības, kas Latvijā kopumā esot aptuveni 50. Papildus finansējums ir nepieciešams, taču vai to piešķirs pašvaldības vai valsts, būs jālemj ministra kabinetam. Jānis Spruģis Cinis, Jānis Goldbergs, TV Kurzemē.